локтю. Это... Он ходить не может с такими когтями. Он, смотри, он ближе к мертвому. И котята все больные. Pateicoties ārzemju ziedotāju un vietējo dzīvnieku aizstāvju sūdzībām, noskaidrots, ka drausmīgos apstākļos Augšdaugavas novadā dzīvo 65 mājdzīvnieki. Saimniecība, no kuras izņemti 47 kači, 18 suņi, atcer un pīrobežā Demenis pogostā. Saimnieks ite pastovēgi nadzēvoj, iņikaida darbēba žūga mūtrā pusī vairs nanūtiek. Vārti ir slēgti. Pagalmā gan vēl ir pāris nobijušies kaki, kurus līdz šim pārtikas un veterinārijam dienestam nav izdevies noķert. Secinājums ir skaudrs. Šeit konstatēta dzīvnieku labturības neievērošanas galējā robeža. Tie divi kaķeni līki, kas bija video, viņi jau bija pazuduši. Bet nu, vienu līki mēs atradām kaķeni līki. To suņu stāvoklis nu, ir bēdīgs. Visi suņi ir veci. Un nu, viņiem netika sniegta palīdzība. Gan ektoparazīti, gan brūcis, audzēji. Tuvākais ciems Kumbuļi ir 3 km attālumā. Tā iedzīvotāji par pārkāpumiem līdz šim nebija pat nojautuši. Ak, to znal, tam zabors ceit. Bet kurš tā zināja? Tur žoks stāv, tur neko neredz un nevar tikt iekšā. Runā, ka bija atbraucis PVD un izņēma dzīvniekus, jo tur ir antisanitāri apstākļi. Saimnieks sen šeit dzīvo, bet ir iebraucējis. Prieži cilvēki. Kāk mums smotri? Nekāk mums nesmotri. Kā mēs uz to skatāmies? Nekā. Viņš mums neaiztiek. Mums savu darīšanu pietiek. Laukos nevienam netraucē. Saimniecība Raki PVD redzeslokā ik pa laikam ar mazākiem pārkāpumiem ir bijusi. Tās saimnieks pie dzīvniekiem regulāri braucis, vācis arī ziedojumus no ārzemēm. Tik kritiski apstākļi konstatēti pirmo reizi. Ierosināta administratīvā lieta. Par saimnieku varētu teikt tā, ka viņš jau uzskata, ka viss ir kārtībā. Un tas jau ir viss sarežģītākais ar sarunāt ar cilvēku un panākt higienas ievērošanu, dzīvnieku labturības ievērošanu un pārējo notarumu ievērošanu. Pats saimnieks uzskata, ka situācija sāsinājās viņa veselības problēmu un kaimiņu nolaidības dēļ, pamest uz dzīvniekus aprūpējot jau gadiem. Pa visu pasauli braucu un barbu, kur redzu, kuram vajag kaut kāda palīdzība. Man trešajā datuma bija operācija. Es pirmā datuma pēdējo reizi biju uz saimniecības. Paprasīju kaimiņus, kuri mīl ieraut. Un viņi sola, ka man viss iztaisīs un palīdzēs. Cilvēki tur nestrādāja. Saimnieks lēmumu nolēmis pārsūdzēt. Dzīvnieki šobrīd ir valsts īpašums, nogādāti tuvējā patversmē otrā māja, kur notiek ārstēšana un ieviesta karantīna. Savukārt valsts policija uzsākusi resorisko pārbaudi. Ausma Sprukte-Kozula, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.